Rucavas mākslas studijas audzēkņi var būt patiešām lepni, jo viņi ir tikai otrās skolas pārstāvji, kuru radošie darbi skatāmi Liepājas Latviešu biedrības namā. Tie ir vairāk nekā 200 krāsainu zīmēm, kas veltīti savam novadam un Latvijai, un kas ir kā atskaites punkts kopīgi paveiktajam nepilnu 3 gadu laikā. Man ir milzīgs prieks šeit jūs visus redzēt. Sapnis ir īstenojies par izstādi, kas vienkārši ir radusies no jūsu darbiņiem, no jūsu darba, no jūsu mīlestības uz to, ko jūs darat. Un man lielākais prieks ir par to, ka tiešām es to redzu, ka jūs lēnām sākat atraisīties jūsos fantāziju, sāk plēst spārnus un jūs esat brīvāki ar katru dienu. Par to man vislielākais prieks, protams, arī par zīmēmēm, bet to, ka jūs esat brīvi iekšēji, es to jūtu un es to redzu jau šis ir trešais gads un es ar atbildību varu teikt, ka jūs man esat tiešām izauguši savā brīvībā iekšējā. Rucavā jau vairāk nekā 30 gadus darbojas bērnu mūzikas skola, taču savas mākslas skoliņas, kur bērniem apgūt pamatu zīmēšanā, kompozīcijā veidošanā, nebija. Kā zināms, tad jebkura iecere, pat visniecīgākā, sākas ar ideju. Un tā pirms 3 gadiem savas durvis vēra mākslas studija, lai jebkuram bērnam būtu iespējams radoši attīstīties, kas kļūtu par pamatu domājošām un vispusīgi attīstītām personībām nākotnē. Šat tad redzu, ar kādu prieku bērni skrien uz tām nodarbībām, un cik viņi atbrīvoti un izlidojoši no šīm nodarbībām iet uz mājām. Un arī varam teikt, ka šie 2-3 gadiņi jau ir tikai mazs laika posmiņš, un bērniem prasmes un darbiņi ir auguši un tapuši interesantāki un mazliet profesionālāki. Un, protams, ja līdz 9. klasē, kamēr būsiet Rucavas pamatskolas skolēni, apmeklēsiet mākslas skoliņu, tad ne tikai Liepā iekarosiet ar saviem darbiņiem, noteikti iekarosiet arī kā mūsu valsts galvaspilsēta un uz kādiem citiem valsts svētkiem jau varēsim kādu izstādīt, varbūt kaut kur tālāk aizvest. Protams, ka ir ļoti, ļoti liels gandarījums par to rezultātu, jo tiešām sākumā kā bija tā, un tā ir ļoti bieži ar daudzām idejām. Tur nekas nesanāks, bet vienkārši nevajag klausīties, tās labās lietas ir jādara, un tad arī būs, un šeit ir rezultāts. Mākslas studiju apmeklē bērni vecumā no 7 līdz 15 gadiem, audzēkņu skaits ap 30. Mazie rucavnieki esot lieli zīmētāji, atzīst studijas vadītāji. Dažam labam ar zīmējumiem piepildītas jo biezas mapes, kas varētu pat savu personālu izstādi sarīkot. Cik darbiņi tev ir šajā izstādē? Nezinu, bet daudz? Jā, diezgan. Kas ir mīļākais darbiņš? Parādi. Man šitais ļoti patika. Es jau no bērnības, man šausmīgi patika zīmēt, vienkārši zīmēju šausmīgi daudz mājās. Cik tu tev ir to zīmē? Varbūt tev būs drīz savu izstādi jātājis? Es mājās arī pie sienām tājis. Es arī zīmēju kuģis, kuri peld zūdeni. Un es cilvēkus arī dažreiz zīmēt, bet dažreiz nē. Dažreiz tāpat uz zīmēju. Parādi, cik biezi tev mapa ir mājās ar zīmējumiem? Cik biezi tev ir šitāda? Šitāda. Jo liela daļa darbu bērni nes uz mājām. Un tas ir burtiski atkarots, lai neaiznes uz mājām. Jo savādāk nav pašiem, ko paskatīties kopainā. Jo ir svarīgi, kā jau teica, te izskanēja doma, paskatīties, kā es izskatos, kā mans darbs izskatās uz pārējo darbu fona, tikai tad es sevi varu vērtēt un man ir uz ko tiekties. Tāpēc ir vajadzīga šāda izstāde. Tas bija mans mērķis, kāpēc radīju šo izveidojušo izstādi, lai mēs varētu paskatīties uz sevi no malas. Katrs bērns varētu izvērtēt savus darbus, paskatīties kontekstā ar otru darbiem un lai būtu tā vēlme un tāda deksme un tāda grissirdība iet uz priekšu un lai man arī būtu tā kā viņam un vēl labāk. Mākslas studijas darbības pamatā ir redzējums, ka absolūti ik viens bērns ir radošs un spējīgs savas emocijas sajūtas atainot ar mākslas paņēmieniem, jo nevelti studijas moto – mēs visi varam, jo darām. Sāla Dremne, Edvīns Svēles, Aizputs televīzija.